Ik pēc diviem gadiem Ogres jaunieša dome apzina savus paaudzes čaklākos un ievērojamākos jauniešus un dažādās kategorijās pasniedz gada balvu. Šogad jaunais domas sastāvs klātesošos pārsteidz ar īpaši izsmalcinātu un gaumīgu apbalvošanas ceremoniju. To mēs organizējām vairāk kā mēnesi. Darbojāmies gan dienu, gan nakti. Gan arī katru dienu Ogres jauniešu centra telpās varēja satikt vairāk kā 10 jauniešus, kas, man liekas, ir ļoti pārsteidzoši, it īpaši pēc tā, ko viņi dara ikdienā. Bet, man liekas, ka pasākums izdevās tik labs tikai tāpēc, ka mēs darījām to, ko mēs gribam un kā mēs gribam, lai jaunieši to redz. Prestižāko balvu jaunietis novadam saņēma aktīvā un enerģiskā Alīna, kura neslēpa sajūsmu par to, ka viņas sasniegumus pamanījuši arī apkārtējie. Priekš manis nozīmīgākās noteikti ir Junior Achievement Latvija līdera programma, kā arī Baltic American Freedom Foundation līdera programma. Bet tas, par ko es pati visvairāk lepojos, ir jauniešu biznesa izaugsmas programmas izrāviens organizēšana, kuras organizēja trīs kārtās un pirmo kārtu arī kā lai saka, novadīju Ogres novadā, tieši Ogres biznesa inkubatorā. Un tā kā šajā projektā piedalījās ļoti daudz jauniešu, kopumā tika saņemti uz vienu vietu aptuveni 10 pieteikumi. Tāpēc esmu ļoti priecīga un gandarīta, ka man bija iespēja šo projektu īstenot tieši Ogrē. Izglītības pārvaldes vadītāja uzsver, ka šāda pasākuma organizēšana pašiem jauniešiem dod visvairāk. Es domāju, ka ir ļoti svarīgi, ka viņi viens no otra iedvesmojās un arī redz, un varbūt arī kādreiz redz, ka kādam izdodas, kāds dara vairāk, un noteikti tas motivē arī kādu citu pieslēgties. Un es domāju, ka tas ir ļoti svarīgi katrā ziņā. Man ir ļoti liels prieks, ka mūsu novadā ir šādi fantastiski jaunieši. Un es domāju, ka viņi kļūst vēl aktīvāki un būs vēl interesantāki pasākumi, ko jaunieši paši organizēs. Un, manuprāt, mums būs vēl interesantāk kopā dzīvot. Jauniešu gada balvai kopā tika iesūtīti 85 pieteikumi, no kuriem žūri izvēlējās 27 nominantus 10 dažādās kategorijās. Sižetu veidoja Kristi Dzēviča, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.